Kad jūs visi uz ielas, ja? Jūs guļiet iekšā, jūs spiķi tam nutri, da? Jo, nie. Ir limits beidzies? Jā. Tā sama, a jums kādam nevajag? Лучше кому-то другому, кому надо, не? Да, ну, как пена. А что, здесь полиция всех изгоняла, да? Нет, не изгоняла, нет. Просто слышал, что больше здесь... Ну да, может быть, потому что холодно, больше никто не сидит. Да, холодно. Мы ждем одного человека, Сандеса. Он тоже гуляет кругом и помогает людям с едой. И... К этому всему горячий чай? И было бы да, вот, вот на будущем я думаю, что вот термос куплю и все остальное, чтобы мог. А там приезжала машина какая-то? Может быть, даже вы приезжали? Это ваша черная? Нет, нет, я без машины, я на ногах. Там тоже чай горячий говорит. Там какая-то машина, да? Два раза в неделю приезжает. Да. Два раза в неделю? Да. Здесь? Это армия спасения. Да. Армия спасения. Куда дальше? А. Вот здесь. Там блинчики дают, омлет блинчики. И чай горячий. О, вообще блинчики нормально, хорошо. Хорошо, да. Ну я не знаю, Сандеса ждем. Он еще что-то может дать, какой-то хлеб или что. Здесь уже больше хочется горячего чая. Да, на этот момент больше чего-то горячего надо, да, да, да. В этом дело, что есть еще, ну, заварить, а были деньги, купила, а есть что. Ну да. Я сам тоже не знаю. Sešos, pie 13. Janvārielas. Tur mēs pat paēdīsim arī kebabu. Tur būs. Labi, es zinu, ka tu būsi. Es zinu, ka tu būsi. Es zinu, ka tu būsi. Es zinu. Lai tev viss veicās, Jāņš. Šau, turies. Tev lai tev arī veicās. Turies. Sešos vakarā pie 13. Janvārielas. Sio, labi. Kristīties nevienam nav interesa? Nu, nē, viss. Es esmu vismaz svēts, viss baznīcā bijis, viss precējies, man nekāda problēma nebija. Nu, saistībā ar ūdenskristībām nav intereses uz baptismu? Uz baptismu negribas kristīties ūdenskristībās? Nu, labi. Tā vienkārši piedāvājam, tāpēc, ka mēs arī kristiem cilvēks, nu, ja ir nepieciešamība. Я не знаю, где этот Сандес. Ну, надо дождаться его. Подождем. Ну, мы есть тур с Кристишнами. Как раз говорит, Криститес, тогда вар отнак. Тур вар паэст, арей. Вар паэст, он и все парею. Кас нотиц, кур нокрити каукур? Я. Ну, я. Гадас. Nu ko, par Jēzus Kristu parunāsim varbūt, ne? Negribas parunāt par Dievu, par Boga ne hoćuši pagavarīt. Kakie atnašēņi uz Jēzusam? Malīmsi, čitājam knygu. Tolka oči nās. Što, što? Oči nās, tolka znāju visu. Oči nās. Oči nās, ja žīcīna un visi. Znāju tā kaut kādā malītā. Što ir tā malītā, Sāna? А, это и есть хорошее, так и надо молиться, да. Ну, так каждый день молиться. Хлеб наш насущный, да. Ну, сатаев с дебюсом, и святый платок плюс ват. Это не туда. Не перчаток, пожалуйста. Там микрофон. Пальцы везде вообще. Да я уважаю туда. Чувак, что это? Бутеран, это Христи. Su visādām cauri izgājas konfesijām. Jā, православные. Да? Ну, а какая разница, Бог один? Да, какая разница, Бог один. Да, так и есть, да. Там воевать или кому-то там доказать, кому правда, кому нет, это, как я понял, это безразлично. Каждому... Только Бог сидит на горе, только тропинки идут с разных конфессий к нему. Да. Разобраться. Да, я тоже соглашаюсь, потому что я понял, что идти кругом и кому-то доказать, что он не прав или он прав, это безразлично. Главное показать любовь, что Иисус, ну, что Иисус на любовь. Что, не пускают? Это самое главное, все остальное это неправда. А?
Могу, а еще не пускаете? Это главное, это любовь. Это самое главное. Что Иисус тоже всем, ну, показал и давал тоже. Безразлично, кто он такой был, проститутка или... Он всех любил и всем показал любовь. Я, протом. Nu, nu, bet jūs viņam lūdzāties, jūs pie viņa vērsāties, nu, bet tur jau arī... Mēs kristīt, jā, nu, bet tas jau neko nemaina, ar viņu jāizveido saikni, katru dienu ar viņu ir jārunā. Ar viņu ir jāizveido attiecību. Bet ir jau jātic Dievam, jūs saprotiet to, ka jūs vienkārši esat... Vienkārši esiet ar viņu, tas jau, nu, ka jūs esat kristīts, ka jūs esat kaut kādā baznīcā vai draudzē, ar to jau viss nebeidzās. Katru dienu mājās ir jālūdzās un jālasa Bībeli, jāpaļaujās uz viņu, jāaicina, viņš savās mājās ir, aicināt savā sirdī un prātā. Tas jau ir pats galvenais. Tās ir tās galvenās lietas, ko viņš grib no mums. Mēs vienkārši paļaujamies uz to, ka visu laiku viņš mums palīdzēs, bet mēs ar viņu nerunājam. Jā, nu, bet tas tur jau tā lieta, mums jau ar viņu jārunā, mums jau ir jāatvers sirds vaļā un mums. Jāmācās, ko viņš vēlās par, nu, par Bībeli mums iemācīt, pastāstīt. Saprotiet, jāatver savas sirds un prāts un vaļā. Bet, nu, viņš jau nevar liekt sirds. Nu, bet tad ir jāsāk ar lūkšanām, tad ir jāsāk ar vismaz ar lūkšanām, ir jālūdzās viņam, lai viņš varētu parādīt, lai dod man saprast, es gribu tevi ieraudzīt, lūdzu, ja tu esi īsti, atverot šo Bībeli, lai šo tavu grāmatu, ko tu esi sarakstījis, es vēlos iemācīties to šajiem, ko tu man gribi parādīt, parādi man, ko tu gribi man to šo grāmatu pateikt. Tādā veidā, vienkārši... Labi, jautājums tāds, tas ir, teiksim, no komersants būs. Tātās Itālijā ir viss noziekās, arī tur viss tik dievam. Nu, Itālijā, bet, jā. Bet tā, tas ir biznes. Katoļis mazliet savādāk, tieši tāpat tas arī pareizi ticīgie. Nu, protams, viņus tā ir uzbūvēts biznes, tur vairāk nekā svēta nav. Mūsu ziņā nav nosodīt viņus. Mums ir jādara tas, kas mums ir jādara. Un mēs turpinām to darīt tālāk, neskatoties, ko citi darīt. Mums nav. Nē, baznīca esam mēs, baznīca jau esam mēs, tas ir Dieva namas. Tur Dieva vienkārši var pats. Tieši tā, bet tas arī jādara. Bet tas ir jādara, nevis jārunā, ka tas ir jādara. Ir arī jādara tas. Nu, Он вообще идет? Тогда уже не надо. Лут, на паркуе. Стурнул карту, да. Горячий всегда хорош. Nav jau par ko, tas viss tiek darīt Dievu vārdā, nu, ne jau iepriekš, ziniet, kā man bija, kad es vēl nebiju pievērsties Dievam, man bija nemaz, nu, man gribējās, bet es nevarēju atrast laiku vai vēlmi, man kāds visu laiku aizspiedu to darīt, tā kā kaut kas man blakus stāvā, bet visu laiku teica, nē, nedarīt to, nu, man bija visu laiku bloks, tagad, kad es pievērsties Dievam pilnībā un patiesi, man pat pilnīgi tā gribās, man tā kā tieksmi ir palīdzēt kādam studenāt to Dievu vārdu. Stāstīt par Dievu, kā viņš man ir izglābs, lai es varētu palīdzēt citiem. Un tieši tāpat, kā viņš man palīdzēt, gribu, lai jums arī viņš palīdzēt. Nu, es nāju! Tad jāt kriris viņam. Mirgājieties, pažalstu. Možete, pažalstu, mirgājieties. Можешь, пожалуйста, не ругаться? Я не ругаюсь, я разговариваю. Если у него такое откровение на мой вопрос, то... А что случилось опять? Ничего. Нормально валяется. Хорошо, что можно покушать. Тепло попить, да? А ты нет. Все хорошо. Ты хоть поешь? Ну ладно.
Пойдем, пойдем, может. Остались? Не знаю. Ну, две. Хорошо, тогда можно еще пройти, кому-то две дать. Нав par ko, nav par ko. Es katru svētdienu šeit esmu. Es katru svētdienu šeit būšu. Ja ir kaut kādi jautājumi vai, nu, par kaut kādām drēbēm vai ko, var pamēģināt kaut ko sadabūt, kaut kādas bikses vai kaut kādu džemperi vai ko tam līdzīgu. Es vienādā, ja kādam kaut kas ir vajadzīgs. Вот у человека спрашивает. Бездомный, да? Конечно. Они же знают. Пожалуйста, не-не-не, все нормально. Берите, берите. Если тоже трудитесь, вот-вот. Вот, пожалуйста. Это с Боженькой вам, да? С Боженьком, да? Не забывает нас Господь. Да, вот именно, не забывай нас Господь. Yeah.